pagātnes rezultāti neprognozē rezultātus nākotnē. Šī ir tā standarta atruna, kas ir visiem investīciju produktiem pielikt klāt, un tajā ir tomēr ļoti liela patiesība. Ir sācies jaunais gads, un lai vai kā būtu gājis mūsu ieguldījumiem iepriekšējā gadā, vai tie būtu bijuši lieliski rezultāti kopējiem portfeliem vai atsevišķiem aktīviem, šodien tam nav nozīmes. Tas, kā ir gājis pagājušajā gadā, tas atstāja salīdzinoši nelielu vai gandrīz nekādu ietekmi uz to, kāds būs rezultāts nākamajā gadā. Attiecīgi, jaunais gads būtu jāiesāk ar tādu pārvērtēšanu to, kas mums atrodas portfeļos, kāpēc, ko mēs no tā sagaidām, kāda tam varētu būt perspektīva uz priekšu. Tas, ka kādam indeksam, piemēram, pagājušajā gadā bija ļoti labs rezultāts, neko neliecina par to, kāds tas būs rezultāts šogad. Attiecīgi, nesēžam uz pagātnes lauriem, pārvērtējam to, kas mums ir iekšā, skatāmies, vērtējam un visiem ienesīgumu, bagātīgu 2026. gadu.